Un tāpēc, dzīve vienlaiks ir kā garīgais ceļš, kurš mums jāiet ir tik precīzi, viegli, tīri. So life is a spiritual road that we should go cleanly. Apzināti. Yeah. Consciously. Consciously, yes, consciously. To, kā aiziet cauri dzīvei, tautas dziesmas apraksta dažādos veidos. Bet viens no tiem ir, nu varētu teikt, karavīra ceļa. How to go through the life, described in folk songs in different ways, but one of them is the path of the soldier. Tas ir kaut kas līdzīgs indiāņiem, kā viņi arī uzskata, ka cilvēks ir garīgais karais. It's something similar to the Indian folklore, where they believe that man is like a spiritual soldier. American Indian. American warrior. But warrior, yes. And unum, this one that I've been dancing for Šajā tad dziesmā, kurā mēs dziedāsim, nemitīgi atkārtosies skaitas 9. The song we are going to sing will all the time, there will be all the time repeated the number 9. A figure 9. Nu, grūti pārtulkot visu dziesmu, bet tur būs tās par to, kā šajā cīņā ar, nu, ar matēriju tiek cilvēks sasmērējis un pēc tam kā viņš attīrās. And the main idea is that when struggling with matter, how a man is sort of getting into dirt, and then he has to cure himself, clean himself. Mm-hmm. Un tad, kad viņa dvēsele ir pilnīgi tīra, vai viņa kas ir simbolizēts šeit ar kreklu vai svārkiem. And when his soul is has got clean, is cleaned, symbolized by his shirt. Viņš var svinēt kāzas ar savas mētu. He can celebrate wedding with son's daughter. Bet tikai tad, kad uzliek 9 saules. But only when 9 suns will rise. Saulēs kalā debesīs, oglas birā Daugavā. Kalēs kalā debesīs, oglas birā Daugavā. Es paklāju villainīni, man pie birā sudrāmiņš. Es paklāju villainīni, man pie birā. Meklē tādu
stos izskautēt. Pavaicāju māmiņai, kur būs tos izskautēt. Meklē tādu krāsnu tiņu ar debiņi steltītē. Meklē tādu krāsnu tiņu ar debiņi steltītē. Pavaicāju māmiņai, kur būs tos paglābāt. Pavaicāju māmiņai, kur būs tos paglābāt. Dievā dāla klētiņai, saules meitas pūriņā. Dievā dāla klētiņai, saules meitas pūriņā. Pavaicāju māmiņai, kur būs tos novalkāt. Pavaicāju māmiņai, kur būs tos novalkāt. Kad tu viņus novalkāsi, kad tebiņas saules lēks, kam tu viņus novalkāsi, kad deviņas saules lēks. Kad deviņas saules lēks, kad tu ņemsi līgaviņ, kad deviņas saules lēks, kad tu ņemsi līgaviņ. Mēs redzam saistību starp šīm saulēm, starp šīm deviņām saulēm un vispār zināmo čakras sistēmu. We can see the link between these nine suns and the well-known chakra system. Mēs arī zinām, kad indiāņi runā par deviņām čakrām. We know that American Indians speak about nine chakras. Indiāņi vai indiāņi? Jā, indiāņi. American Indians speak about nine chakras. Kur septiņas ir zināmās un plus vēl divas, kas viena ir dvēseļu vārti un vēl un augstākā ir gara vārti. So, where seven are the known ones and one is soul gates and the other is gates of great spirit. Gates of great spirit, yes. Of God. So, mēs redzam, ka šīs te deviņas saules, vai šie deviņi, šīm deviņām gaismām saulēm, kas mūsu jautās, tie ir deviņi galvenie pārbaudījumi cilvēkam. So these nine suns that have to rise in ourselves, these are sort of nine challenges. Tie ir galvenie etapi, kas cilvēkam savā dzīvē jāaiziet. These are nine stages a man should go through in his life. Vai arī, ja tās ir vairākas dzīves, viņa dvēselē jāaiziet. Or if there are several lives, then his soul has to undergo. Lai viņa sasniegtu atkal sākotni. So that it can return or reach the beginning again. Un tātad, pirmais tas ir saikne ar dabu, ar dzīvības spēku. So first is the link with the nature, with the force of nature. Jā. Mēs daudz neiedzināsimies šajos tajā visā, tikai mazliet pieskarsim. We won't get into depth into all these aspects, but we'll just outline these. Tāpēc, ka par katru no tiem stāsta daudzas dziesmas dažādos veidos. Because every one of these aspects are described in different songs. Mēs tagad nodziedāsim vienu dziesmu, kas ir tieši Jāņa dziesma, kas stāsta par trim galvenajiem spēka avotiem, kas izplūst no Māras pagalma, no matērijas.
So we'll now sing about the three springs of strengths that flow out of the Mara's garden. Un tā ir līgo dziesma. And this is a legal song or midsummer song. Mīļas Maras pagalmā līgo, līgo, trīsi drabā votiņi. Tad šī dziesma stāsta par diviem, varētu teikt, pretpolu, dualistiskajiem avotiem, vīrišķā un sievišķā spēka. And, the song tells about the two opposite forces, the male and female force. Kuru vienu simbolizē govis un otru zirgi. And the images of the cows and horses represent these two forces. Un stāst arī par centrālo avotu, kurā pati Māra mazgājas, var teikt, matērija pati atjaunojas nemitīgi. And also the Māra herself, the deity Māra is washing and cleaning herself, so it means that the matter is all the time renovating itself. Nu, tam ir cieši saskaņa ar to, ko mēs zinām par cilvēka centrālajiem enerģētiskajiem kanāliem. So it has a close link with what we understand as the central energy channels in people. In human. Tad uzturot sevī tīru to vīrišķo un sievišķo sākotni un arī centrālo sākotni, mēs esam
Mēs esam pārcilnāti, veselāti un saistītāti ar dabu. Uzturot ko? Uzturot tīrus un saskaņot šos te trīs kanālus, vīrišķo, sievišķo un centrālo. So, by keeping the clean those three channels, the female, male and central, mēs esam saskaņā ar savu fizisko ķermeni un, un dabu. So, keeping with the, in contact with these three channels, we are in harmony with with nature. With our body, with our physical forces and with forces of nature. We are feeling ourselves comfortably in the nature, in the physical life. Second challenge, second sun is connected with our with family, with ar attiecībām ar citiem cilvēkiem. Ziniet, tas viss ir ļoti klusu, un, un es neredzu, ka kāds klausītos, vai kāds jau klausītos. Es nedaru. Es dzirdu. Es esmu vienkārši jau visi. Nu, es varu pamēģināt paturpināt. Es jau nedzirdu. Ja? Es nedzirdu vairs, jā. Es pamēģināšu paturpināt. Jā. Ja es nevarēšu, tieši man palikt dzēsti. Jūs nedzirdat, mēs jau vajadzies. Ā, jau tuvojas, tur jau vēl ilgi. Mēs tur pie jūras, kādas pietas dzīves noteikti ir mūsu. A pie jūras tās šaukas netraucēs? Nē, nu var dzirdēt, viņi. Labi, nodzied kaut ko. Vai par māras krāsu? Bet jūs jau varat nodziedāt līdzi. Ja mums ir šīs sajūtas, manuprāt, mēs sākam klausīties ar sirdi. Un tas ir ļoti svētīgi. Tāpēc es būtu priecīgs, ka mēs tā, nu, iedomu šādā. Mēs dzirdam ar sirdi, ja mēs sākam šīs sajūtās ir, tas nozīmē, ka mēs vairs nedzirdam ausa, bet mēs, mēs uztveram to daudz svarīgāk un mērķīgāk un dziļāk. Tāpēc, tāpēc ir arī tāds sajūtās. Ļoti es iegāju mīļās māras istabā, lai taitā kādi dīvē mīļās māras istabā. Mīļā māra mani atēpā sievas trāsu sēsties, lai taitā kādi dīvē sievas trāsu. Šeit bija stāsts par to, kā Māra palīdz meitenei pāriet to robežu, kas šķir meiteni no sievas. Kļūt viņai saņemties drosmi, kļūt par sievieti un māti. Man to ko tu? The song was about the borderline that Māra helps a girl to overcome for the girl to become par ko viņai jākļūst? Woman and mother. Par sievieti un māti, ja? Par sievieti un māti. Un
Nākošais līmenis tā ir spēks. Tas ir spēks aizsargāt savu ģimeni, spēks aizsargāt savu valsti, spēks aizsargāt to, kas tevi dar. The next level is how to have the strength to protect the family, the country, the world. Dzirdēju no hieraugu, sen dzirdēju no hieraugu, Dievam sirmi kumelīņi, Dievam sirmi kumelīņi. Dievam sirmi kumelīņi, Dievam sirmi kumelīņi, sudrabiņa lasi tevi, sudrabiņa lasi tevi. Dieva kumelīņu, kur liks Dieva kumelīņu? Jai māsiņā pieguļāji, jai māsiņā pieguļāji, lai dabeļu dāziņāji, lai dabeļu dāziņāji. Uz celiņā es atradu, Celiņā es atradu Dieva jātu kumelīņu, Dieva jātu kumelīņu. Zelta sēglī mūkūrāji, zelta sēglī mūkūrāji, sudrabiņā iemalpīņi, sudrabiņā iemalpīņi. Caur sēdliem Nākošais līmenis, kas cilvēkam jāatver, tas ir sirds līmenis, lai spētu kaut vai piedot savam ienaidniekam. The next level to be opened is the level of the heart, in order to be able to forget and forgive to one's enemy. Varu pret sauli zīļotus vārtus, Atveru pret sauli zīļotus vārtus. Savu mīļu saulīti gaidīdama, Savu mīļu saulīti gaidīdama. Nu sāka saulīte rotātiesi, Nu sāka saulīte rotātiesi. Gan bija rītā, gan vakarāji, Gan bija rītā, gan vakarāji. Rit, riti, saulīte, rītā dāmā, Rit, riti, saulīte, rītā dāmā. Visus labus ļautīju sildītāmā, Visus labus ļautīju sildītāmā. Kad mums ir sirds pilna, mēs varam kļūt dzīvē radoši. Tad mums atveras nākošais centrs, kad mēs ienesam dzīvē kaut ko jaunu, kas tajā vēl nav bijis. When the heart is full, we can open to something new. We can bring something new into our life that we haven't yet experienced so far. Mm-hmm.
mi bāliņiem garu ceļu padarīju. Es saviem bāliņiem garu ceļu padarīju, garu ceļu padarīju. Sveši ļaudis brīnījās par manām bilainēm. Sveši ļaudis brīnījās par manām villainēm, par manām villainēm. Vaļā logi, vaļā durvis, vaļā manā palodiņā. Vaļā logi, vaļā durvis, vaļā manā palodiņā. Vaļā manā nākošais apziņas, sevis apzināšanās līmenis. To sauc par viedumu. Atvērt cilvēkam dziļāku skatu uz pasauli. And the next level of consciousness is the wisdom, which opens deeper view to the world. Viņa ir interesanti tāk atklāt, kā viss ir, kā viss ir veidot, kā viss tiek radīts. Man is interested in and he is revealing how everything is built in this world. No, jā. Lielieti, labi jaudis, cik augšāji, cik zemē, cik augšāji, cik zemē, cik augšāji, sīk uz vaigžņu, cik zemē. Pēlēkā akmenī,
dziesma stāsta pat patiesībā par saule, pasaules radīšanu. This song is about the creation of the world. Tā stāsta, kā Dievs sēj pasaules jūrā sēklas. How the God is seeding the seas with the seeds. Tā vieta palika. Tu pamanīji, kur viņa palika? Viņa transformējās Latvietē. Romāntiņa atpīt.